Vitālijs Radenkovs bērnībā vēlējies kļūt par policistu, vidusskolas laikā tomēr izvēlējies iet citu ceļu un tagad viņa ikdien paiet Latvijas Biozināķu un Tehnoloģiju universitātes viedo tehnoloģiju nodaļā, testējot dažādus produktus. Vitālijs sadarbojas ar pārtikas ražotājiem, sniedzot informāciju par produktu sastāvu, piemēram, cik daudz tajā ir olbaltumvielu, tauku un ogļuhidrātu. Šobrīd mums ir izstrādātas, faktiski var teikt, ka atstrādātas metodes, lai analizētu pesticīdu atlieku vielu koncentrācijas dažādos materiālos, dažādas matrices, un faktiski mēs esam strādājuši gan ar augsni, gan ar graudaugiem, gan ūdeni un pat ziedputekšņiem. Vitālijs strādā ar smalkām iekārtām, kas spēj ķīmiski analizēt visdažādākās lietas un pat pārbaudīt olu čaumalu kvalitāti. Mēs analizējam, cik olu čaumala ir bieza un vai uz viņas atrodas plaisas. Bija svarīgi saprast, vai tur ir mikroplaisas vai nē, jo tas ietekmē olu uzlabāšanas ilgumu, ja, jo caur olu čaumalu notiek mitruma migrācija, iztvaikošana, tad ola ātri izžūst. Pēdējā laikā Vitālijs aktīvi strādā pie dažādu antibakteriālo līdzekļu izstrādes. Apzinoties problēmu ar multirezistento mikroorganismu izplatību pasaulē, ja, un ka galvenais dzinējs spēks ir pārmērīga antibiotika lietošana, mēs vienkārši izdomājam, ka mums ir nepieciešams izstrādāt antimikrobiālus preparātus, kuri būtu efektīvi, lai apkarotu šos mikroorganismus. Izstrādāt un pilnveidot pārseju, kuru sastāvā ir nanodaļiņas, šos pārsejas nākotnē varētu izmantot dažādu brūču ātrākai sadzīšanai. Šī problēma ir aktuāla gan cilvēkiem, gan arī dzīvniekiem, ir sevišķi zirgiem, ja, kājas, jo tur ir liels spiediens, ja, un grūti dzīst tas brūcis. Un arī suņiem. Ikdienā Vitālija darba atbalsta sieva, kur arī ir zinātniece. Vitālijam ļoti patīk pētīt ķimiskas vielas. Viņam tas ļoti, ļoti aizrau, jo pārsvarā nāk kādas jaunas analīzes, kādas jauni produkti, tad viņš vienmēr saka, kas tad tur būs, jo tas tā priekš viņa tāda ļoti, ļoti aizraujoša tēma, tieši ķimisko analīžu izpētīšana. Kamēr Vitālijs pēta, tikmēr Karīna nodarbojas ar projektu vadīšanu un koordināciju. Kopā radījuši jaunus efektīvus biopolimēru sogu uzglabāšanai. Iemercē biopolimēra soga, viņš apkar pārklāj ogu un rezultāts, ka oga būtiski ilgāk saglaba savu kvalitāti. Biopolimēru sintizē mikroorganismi, tad pienskābas baktērijas, tas labas baktērijas. Vitālijas zinātnē visvairāk aizrauj izaicinājumu, jaunu risinājumu meklēšanu un tas, ka tu nekad nevari paredzēt, kur tavu pētījumu vēlāk novedīs. Ulds Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.